Re! Viss ēters ir te! Itāļu augstās renesanses laika gleznotāja Francesco Brina 16. Gadsimtā gleznotā divmāte ar bērnu pirmo reizi apskatām Latvijā, Mākslas muzejā Rīgas bieži. Novietota goda vietā muzeja Venēcijas zālē un pieklusinātā gaisma vēl vairāk izceļ augstās renesanses vai zelta laikmeta kompozīcijas veidošanas principus. Visa ikonogrāfija atbilstoši diemātes tēls brīnišķīgā tērpā. Tā kā diemāte parasti arī attēlo sarkana ir šī kleita, zils ir šis apmetnis, un fonā ir šī zaļā krāsa, kas izceļ savukārt viņas figūru. Un ja mēs paskatāmies uz diemāti, kur izceļas uz šī tumšzaļā fona, tad viņas rokās savukārt izceļās Jēzus bērns. Un viņi veido tā kā tādas trīs kārtas šī glēzna. Tas skatiens, kas ir tā kā starp abiem šiem tēliem, tas vien ir tāds kā tāds harmonijas, tāds aplis, jo viņi tā skatās viens otram pretī, un arī viss tas, kā viņa ķermeņi ir savījušies, tas arī tā kā, man liekas, ļoti rada to harmonisko vidi. Darbi izstādīt uzticējis itāļu kolekcionārs Giorgio Baratti, kurš ir liels mūsu muzeja draugs. Viņa kolekcijas pamatkodolu veido 15. Līdz 17. Gadsimta itāļu māksla un bagāta bibliotēka. Mēs ieraugam šo Florences skolu, jo, ja mēs skatāmies augstā renesanse, mēs pirmkārt domājam par Florenci. Un šī meistara darbos mēs pilnībā sajūtam to spēcīgo skolu, mēs sajūtam to māku darboties ar krāsām, darboties ar kompozīciju, bet pirmkārt jau mēs sajūtam šī darba jēgu. Florencē glaznotājs Brina tiek dēvēts arī par Madonnero. Ar šo terminu apzīmēja glaznotājs, kuri specializējas jaunās Marijas attēlojumos. Vienlaikus ar Brina divmāti Venēcijas zālē var aplūkot ziemeļa renesanses meistaru darbus. Ar ko atšķirās ziemeļu skola no dienvidu skolas, tā ir brīnišķīga iespēja, jo mūsu kolekcija tiešām ir bagāta, nevelti tā ir Baltijā bagātākā ārzemju mākslas kolekcija. Ir darbi, kas šeit ir patstāvīgi jau gadiem, un ļoti interesanti mēs varam redzēt vēl vienu veidu, kā diamāte attēlā, tas ir diamāte ziedu vijā. Arī šādu darbu mēs Flāmu mākslas ekspozīcijā varam redzēt. Francesco Brinas darba izstādīšana turpina Mākslas muzeja Rīgas bieža 2014. Gadā aizsākto tradīciju. Adventas un Ziemassvētku laikā no Itālijas bagātajām kolekcijām deponēt vienu īpašu renesanses laikmeta mākslas pērli. Diemāte ar bērnu varēs aplūkot līdz 16. Janvārim. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.